Esiet sveicināti florbola draugi no Cēsu sporta kompleksa. Elvi florbola līgā vīriešiem šodien savā starpā tiekās Cēsu Lekrings un Liepājas Kurši. Dzelps nākums turi Zvīnim. Dzelps bīstam izspēle vārtu priekšā Kasparam Bernātam un Cēsnieki pacietīgā spēle dod rezultātu. Kaspars Bernāts brīdī, kad nospēlētas 10 minūtes un 12 sekundes gūst vārtus un atklāja maču rezultātu, izvirzot vadībā laukuma saimniekus Cēsu Lekrings. Vērojam atkārtojumā Zvīnis, Dzelps un Bernāts. Aizstāvās Freimans, Klamers un Bergmans. Ļoti dziļi viņi piespiedušies jau uzreiz pašā sākumā saviem vārtiem. Tagad Freimans mēģina paprasingot, bet Ārtis Savīns. Lielisks metiens un 2 pret 0. 15 sekundes Liepājnieki izturēja trietā. Nu šķiet pārāk tuvu viņi uzreiz piespiedās saviem vārtiem. Un tas vēlamo rezultātu nedod. Cēsnieki realizē skaitlisko vairākumu. Un tūdaļ varēs joprojām spēlēt vēl gana ilgu laiku, minūtu un 45 sekundes vēl. Viņiem būs klasiskais skaitliskais vairākums. Uzgāja Freimans virsū. Abramovs, Rajeckis. Rajeckis spēlē ārā Malko. Malkos iet uz valkošo metienu. Atsit bumbiņu vārtu priekšā Kristiāns Ķīlis, bet vārtu priekšā veiklākais ir Aleksandrs Abramovs un vēl vien vārts skaitliskajā vairākumā 3-0. Cēsu Lekrings jau pašā spēles sākumā atkal ir iegūs lielu handikapu. Ja, pirmās 10 minūtes bija ar lielu Cēsnieku teritoriālo pārsvaru, bet bez vārtu gūmiem. Nu tad tagad jau tiešām īsā laikā bumbiņas sāka birt viena pēc otras Cēsu komandas vārtos. Atvienot Liepājas komandas vārtos. Rīsmanis pret Jansonu. Atņem bumbiņu Olavs Zvīnis, bīstam situāciju. Un vēl viens metiens, Emils Dzelps raida bumbiņu vārtos 4 pret 0. Nu, jādomā, vai nevajag jau pieprasīt 30 sekundžu pārtraukumu. Un šķiet to arī saka Kristaps Ošervits, kurš šodien pilda trenera lomu Liepājas komandā. Jā, tieši tā. Redzam, Bergmans pavirši nospēlē, zaudē bumbiņu, Zvīņa metienu vārtsaugs vēl atvaira, bet tur ir Emīls Dzelps. Renārs Austrums gūs vēl viens vārts, abas vārts stāls Iglau komandas labā, spēlē pret Bausku. Tur 2-1 un pamazām jau spēle izšķirošie notikumi sākās Rīgā, bet mums ir piektie vārti. Andris Malkaus iemet tuvajā stūrī, panākot 5 pret 0, Lekrings vadība pret Liepājas Kuršiem. Pagalam nevarīgi Liepājnieki aizved maču pirmo trešdaļu. Redzam atkārtojumā Malkaus no savas laukuma puses. Nonāk labā metiena pozīcijā, it kā sēžās jau priekšā viņam aizsargs. Bausku, protams, grib atstāt pēdējo pozīciju turnīra tabulā, lai to paveikt. Nu, šodien jāizcīna vismaz punkts. Abramovs 6-0. Andrim Malkovam šķiet varētu būt vēl viena rezultatīva piespēle, bet Aleksandrs Abramovs gūst savus otros vārtus spēlē. Un panāk jau 6 pret 0. Ilgāku laiku jau nebija gūšu vārtus Cēsu komandas florbolisti. Malkau metiens tiek bloķēts. Trekše Malkaus un neskatoties piespēlē viņš Abramovam. Un ir, beidzot, ir arī vārti Liepājniekiem. Ātri vien izdodas vienus vārtus atspēlēt. Zat to beidzās Normunda Krūmuņa sapnis par to, ka varētu aizvadīt sauso spēli. Vērojam atkārtojumā Bergmaņa metiens un netiek ar to galā Normunds Krūmiņš. Bausk gūs tikmēr arī jau piektos vārtus. Pēters Zeltiņš panācis 5 pret 2. Otrā trešdaļā aizrit
Baušnieku zīmē, bet mums Oskars Bergmans gūst vēl vienus vārtus. Un panāk 2-6, tātad Liepājnieki divus vārtus ir atspēlējuši. Arī jūs, kad otrās trešdaļas vairs nav tik pārliecinošas CSS komandai kā pirmās. No distances precīzi ir Oskars Bergmans. Un Ķekavā. Ķekava ir vadībā 1-0 pret Rockets. Klāvs Jansons gūst vārtus, bet Rolands Kovaļevskis gūst vārtus, spēlējot 4. Pret 4. Ar patālu metienu pārspēja Normundu Krūmiņu un Liepājnieki pamazām tuvojās rezultātā. Jo interesantāks mums sagaida spēles turpinājums. Smagātājumā Kostis jau piespēlē Kovaļevskim, un Kovaļevskis pēc pagriezienu daudz nedomājot raida bumbiņu vārtos. Malkaus. Pret viņu Pupils, jau Kostusevs, atgriežas laukumā Aleksandrs Abramovs, komandas spēlē 4-4, un Abramovs no vārtu priekšas gūsta vārtus, panākot 7-3, aizmet pa gaisu ķīveri Kristiāns Ķīls, kaut kas šķiet arī noplīst no viņa ķīveres, un Ķīlim arī tiek piešķirts noraidījums, salauž savu ķīveri. Pavirš nospēlē viesi. Malkaus redzam iespēlēs stūrī, redzam atgriežas laukumā. Abramovs Ķīls atvair Malkau metienu, bet Abramovs no vārtu priekšas gūst jau savus trešos vārtus. Šīs dienas spēlē noformē sev hat-trick. Tie būtu parastais 2 minūšu noraidījums, tad, protams, vārtsargs nemainītos, bet izciest viņu sodu kāds no laukuma spēlētājiem. Bet, ja ir disciplinārais sods, tad pašam spēlētājiem tas ir jāizcieš. Nu. Ārtis Savīns tikmēr ieliek bumbiņu devītniekā. Pirmais metiens pa Mārtiņu Saulīšu sargātajiem vārtiem jau noslēdzas ar vārtu guvumu. Un Lekrings vēl vienu skaitlisko vairākumu izmanto. 10 sekundes bija Oskaram Bergmanim palikušas solīto soliņu. Redzam, saspēlējas ir Ajeckis un Savīns un nekādi varianti Mārtiņam Saulietim. Freimans ar bumbiņu laukuma stūrī. Nav īsti kam piespēlēt. Sako piespēle vējam un vējš tomēr gūst vārtus. Nešķiet, ka viss spēlētāji ir nosakt, bet tomēr redzam, cēsniekiem ir noturis vārtsargu maiņa. Pārtraukumā vietu vārtos ieņēmis Kristaps Lazdiņš. Bija piefiksējis šo. Un tur ir Rikošets, jā, vējš izdara metienu, bumiņu trāpa vai nu Malkavam, vai Klameram pa kāju. Malkavs. Saspēlēs ar Andri Rajeckis, tagad Zalps Rajeckis bīstami vēl viena ekstra piespēle, un bumiņi ir vārtos. Olavs Zvīnis ir precīs un panāk 9-4, atkal atjauno. 5 vārtu pārsvaru savai komandai, nu līdzīgi kā visās šīs sezonas spēlēs Cēsnieki pirmajā periodā iekrāja šo te lielo handikapu. Uzvarēja šo spēles nogriezni ar 5 vārtu pārsvaru un atlikušajā spēles daļā rezultāts aug līdzīgi. Netiek metienu pozīcija Ārtis. Un tagad Savīns met un Savīns iemeta 10-4 arī Artim Savinam. Trešie vārti šīs dienas spēlē, tāpat kā Aleksandram Abramovam. Arī Artim Savinam 3-0 un pirmais hat-trick šajā sezonā. Rīsmanis spēlēs ar Malkau. Un Rajeckis, Andris Rajeckis vēl viens metiens. Bumbiņi vēl vienreiz ir vārtos, 11-4. Andrim Rajeckim pirmie vārti šīs dienas spēlē. Tāpat viņa kontā arī divas rezultīvas piespēles. Kamēr Andrim Malkavam šodien fantastiska statistika. Vieni gūtie vārti un jau 5 rezultatīvas piespēles. 6 punktus nopelnījis Andris Malkavs.
Pirmais pie bumiņas Vilders vēl 7 sekundes. Zvīns spēlē caur aizsargiem, Dzalps 3 sekundes, jāmet pa vārtiem, Dzalps met, rikošets, bumiņu vārtos nav. Un spēle ir noslēgusies. Liepājnieku murks ir beidzies. Zaudējums pret CS komandu ar rezultātu 4-11.